Okidoki. Labdien. Šodien mēs runāsim par tādu lietu kā īstenībā autisms joprojām, once again. Un par sociālo, es jau visu tulko no angļu valodas, tāpēc nezinu, kā es to pateikt. Sociālo nespējas, iespējams, arī invaliditātes modeli. Tā, domāju, pavisam elementāri. Iztēlosimies cilvēkam, kam ir kāja, kas lieto teiksim tā, cilvēkam ir īpatnības ar kājām. Ir trepas, un cilvēkam nepieciešams tikt augšā ap trepēm. Pēc prām trepēm uzkāpt baigi sarežģīti. Un sociālais modelis pausta to, ka problēma ir nevis kājā, bet problēma ir tajā, ka trepas nav uztaisītas. Šis ir šobrīd vienīgais, vienot cikot tāds sociāls modelis. Un kā tas saistīts ar autismu? Man vismaz man ir tāda diezgan spēcīga tendence nodoties dažādām padziļinātām interesēm. Un rezultātā es nereti izslēdzu ārā sociālās situācijas, varbūt tam līdzīgi. Tādu trajektoriju es izvēlējies piekopt jau no senām dienām. Un kaut kādā ziņā tas ir kļūst pieredumi, un īstenībā pēdējo gadu laikā es tikai mēģinājis to izmainīt. Bet, diemžēl, joprojām es nezinu, man nav īsti, nav nekādas ticības savām sociālām spējām, diemžēl. Un es principā izvēlos priekšā neizmaiņas. Es izvēlos to pieņemt. Es izvēlos to pieņemt kā, ok, tas ir fakts, ok. Un, protams, cilvēki tur apstrīdēt, ja cilvēki vēlās to apstrīdēt, bet es domāju, es neredzu, es to diezgan bieži salīdzinu kā nepieciešamību, ok, lūk, daudz cilvēki, kas ir NBA, spēlē basketbolu, un, tu nāc paspēlē basketbolu, tā kā, bet, es nevaru spēlēt basketbolu, ok. Un, iespējams, ka tas laiks, kas būtu nepieciešams, lai es iemācītos spēlēt basketbolu, ir līdzīgs kā, es varētu to laiku izmantot citām lietām. Es varu turpināt kustināt kaut ko, kas varbūt, kas man sanāk, varbūt spēlē nevis basketbolu, spēlē golfu, piemēram, un tādā lietā, varbūt daudz cilvēku nespēlē golfu, spēlē golfu. Tādas lietas, man tas ļoti svarīgi, un šeit, jā, protams, ok, mēs varam iet politikā, ok, tas ir political statement, right? Jā, protams, sabiedrībā vajadzētu par cilvēkiem parūpēties pēc iespējas vairāk, un nerod diversity, nerod atšķirība, nerod dažādība, tas ir ļoti svarīga kustība.